Šorīt Jelgavas domas deputāti pulcējās uz kārtējo domas sēdi. Karstas diskusijas gan raisījās par priekšsēdētāja vietnietes priekšlikumu, kā pirmo sēdes darba kārtībā iekļaut jautājumu par priekšsēdētāja atbrīvošanu. Un šajā situācijā domas vadītājs rīkojas neētiski, bet arī doma pašvaldības izpildvara rīkojasies tikpat neētiski, nopludinot šo video publiskajos tīklos. Tie ir zāvati no viena pāra. Pirms sešām dienām atklātībā nonāca 13. Marta budžeta komisijas tiešsaistes video, kurā domas priekšsētājs līdztekus komisijas vadīšanai pievērsies kādas sievietes kājām. Sēdē paredzētie jautājumi esot izskatīti, neraugoties uz priekšsētāja blakus darbībām, tomēr tas neesot pieņemami. Pēc administrācijas darbinieku celtās trauksmes izpilddirektora aicinājusi deputātus vērtēt priekšsētāja rīcību. Nākamajā dienā domēja iesniegt 7 deputātu parakstīts iesniegums. Tad arī mēs tā kā bija saruna, un tad arī bija tā pirmā saruna, ka šis viss, lai vai kā tur nebūtu, un kas nebūtu šī trešā persona, kas, teiksim, piedalījās pēc būtības budžeta komisijas sēdē, bet tas, tas nav savienojumi, un tāpēc līdz ar to, kaut arī, ja tā ir kaut kāda kļūva un neveiksme, teiksim, izmantojot video iekārts, tas, bija paredzams, kas tas razīs ļoti tādu neveselīgu ažiotāžu un ļoti, teiksim, visādas izsmiekus pat par mūsu novu, teiksim, tāpēc arī uzreiz bija piedāvājums atkāpties godpilni un cieņpilni atkāpties no šī amata, bet, tas netika pieņemts. Tā vietā priekšsētājs sociālajās vietnēs un medijos pauda pārmetumus izpilddirektorei par sistemātiskiem pārkāpumiem patvaļīgi rīkojoties ar pašvaldībai piedrošo mantu, gan iejaukšanos SIA Zemgales veselības centras kapitāla daļu turētāju pārstāvju darbā, gan par nepareizi aprēķinātu tarifu apstiprināšanu Jelgavas novada komunālajā uzņēmumā pagājušajā gadā. Šī brīža situācijā, skatāmies pasaules tendencēs, ir karsts stāvoklis. Un izpilddirektors tāda regulāra rīcība pret pašvaldību interesēm man liek bažīties, vai izpilddirektori ir lojāli mūsu valstī. Knap apstiprinājis, ka 8. martā ir sākta resursiskā pārbauda par iespējamu pašvaldības mantas izmantošanu privātām vajadzībām, un ka tur figurē izpilddirektori. Jautājumu par dienas auto izmantošanu Knap skatīja arī pagājušajā gadā, tomēr tad izpilddirektori no darba netika atbrīvot, bet šoreiz dienu pēc video parādīšanās publiskajā telpā iesniegts lēmuma projekts par izpilddirektors atbrīvošanu no amata. Toreiz politiski bija ļoti svarīgi saglabāt izpilddirektori savā amatā, un, protams, mēs nekādas tālākas darbības dome nepieņēmu un neizvirzīju tālākas kādas pretenzijas izpilddirektoram. Šobrīd? Šobrīd, kā jūs redzat, politiskā situācija ir savādāka. Izpilddirektori pašreiz atrodas uz slimības lapas, bet savā paziņojumā medijiem priekšsētāji izteiktos pārmetumus noraida. Uzskatu, ka ar savu sagatavoto lēmuma projektu priekšādātājs demonstrē savas varas autoratīvo rīcību, klāju manis apmalošanu un manas cieņas un goda aizskaršanu. Pretējā virzienā tiek raidīti pārmetumi par mobingu un bosingu, ar ko esot saskārušās vairākas domas administrācijas darbinieces. Vienu iesniegumu saņems arī tiesību sarga birojs. Darbinieki arī mani ir mutiski informējuši par to, ka no domas priekšsēdētāja ir saņemti dažādi pārmetumi, ko var iespējams arī klasificēt kā mobingu vai bosingu. Tāda informācija arī ir manā rīcībā. Tūd jāpadas, es domāju, viņiem tās atstāt pie jau viņa attiecības. Es kā deputāts, kas nav dienā domē, es nevaru teikt, vai tur abām pusēm nav kāda taisnība. Šodien domas sēdē jautājums par priekšsēdētāja atbrīvošanu dienas kārtībā netika iekļauts, jo par to balsoja tikai 9 deputāti. Plānots, ka par priekšsēdētāja atbrīvošanu deputāti lems 3. aprīlī ārkārtas domas sēdē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.